Re, viss ēters ir te! Meitenes, kurām uzbruka imants pedofils, saņēmušas valsts kompensācijas, ko Latvijā maksāja ikvienam, kas šādu procesu ietvaros atzīts par cietušo. To šokar Latvijas televīzijas raidījumā culiecnieks apstiprināja juridiskās palīdzības administrācijā. Nauda ļauj sekt ārstniecības izdevumus vai, piemēram, doties kādā ceļojumā. Par tās izlietojumu nav jāatskaitās. Par imantas pedofilu tā saucumu ir vērsušies cietušie pie mums. Un viņi visi ir saņēmuši šo te valsts kompensāciju. Gluži mums nestāsta cietušie, protams, ko viņi dara ar šo naudu, bet mēs esam veikuši aptauju, kur cietušie mums ir norādījuši, kad viņi ir seguši medicīniskos izdevumus, viņi ir maksājuši par rehabilitācijas pakalpojumiem, ko viņi paši ir veikuši. Kompensācija veido 5 valstī noteiktās minimālās mēneša darba algas – 70% vai no tām vai puse. Par noziegumu, kad ir aizskarta nepilngadīgā dzimuma neaizskaramība, kompensācijas apjoms šogad ir 1295 eiro. Par gadu, kad meitnīca cieta no pedofīla, kompensācijas apjoms bija 1120 eiro. Tikmēr imants pedofils ievietots Rīgas centrāla cietumā. Viņš atrodas kopējā kamerā ar vēl 5 dzimuma noziegumos apsūdzētiem. Cietuma vadība atzīst, ka arī ieslodzītie gribēja ar viņu izreikināties, jo Rīga ir neliela un kāds no ieslodzītiem pazīst skolnieces, kam pedofils uzbruka. Lieta nonākusi prokurora Kaspara Cakula rokās. Viņa pārziņā ir vēl 2 citas smagas lietas. Ķīpsalas slepkavība lieta, kur jaunietis nogalināja 2 sievietes, arī klostermāsu un apjomīgās Zoltūtas traģēdijas lieta.